Pēc šobrīd noskaidrotās informācijas sestdienas rītā ap pulksteni 10:00 no Kaltenes pludmales jūrā devās 16 ūdens motociklu grupa. Tuvojoties Roņa salai ap pulksteni 3:00 pēcpusdienā laikapstākļi kļuva arvien bīstamāki, turklāt sākās tehniskas ķibeles. Vienam ūdens motociklim notika tehniska problēma, un otrs ūdens motociklis centās viņu ņemt tavā un vilkt viņu uz Latvijas pusi, bet diemžēl arī otram ūdens motociklam notika tehniska kļūme, un tad šie te apdīvi palika pie Roņas salas, kas savukārt pārējā grupa devās atpakaļ un veiksmīgi sasniedz Latvijas krastu. Jūrā palikušie ceļotāji Sergejs Tvauri un Jevgenijs Kins pameta savus motociklus un mēģināja peldus sasniegt Roņas salu. Diemžēl tas izdevās tikai Jevgenijam. Sergeja liktenis joprojām nav zināms, bet glābēji pieņem ļaunāko. Kādēļ pārējā grupa pameta divus savus biedrus? Kādēļ visi kopā nemēģināja sasniegt tuvāko Roņu salas krastu? Vai ūdens motocikli bija reģistrēti un atbilstoši šim braucienam? Un vai ievērotas visas drošības prasības? To šobrīd skaidro valsts policija, kas apzina arī citus grupas dalībniekus. Krasta apsardzes dienests norāda, lai pēc iespējas mazinātu šādu jūrā braucienu riskus, burātājiem, laivotājiem, ūdens motociklistiem un citiem ceļotājiem ieteicams nevien rūpīgi iepazīties ar laika prognozi, bet arī iepriekš informēt krasta apsardzes dienestu par iecerētā brauciena laiku un maršrutu, kas šajā gadījumā nav izdarīts. Nav noteikts, ka viņiem būtu obligāti jāpiesakās krasta apsardzes dienestā. Savukārt, protams, mēs rekomendējam to darīt, lai nepieciešamības gadījumam mēs varētu ātrāk reaģēt un uzsākt nepieciešamības gadījumā meklēšanas un glābšanas operāciju. Meklēšanas darbs apgrūtinājis arī fakts, ka pazudušie bija tērti tumšos hidrotērpos un tumšās glābšanas vestēs, ko grūtāk saskatīt. Tādēļ glābēji aicina ūdeņos izvēlēties apģērbu un drošības ekipējumu spilgtās krāsās. Jo tumšās krāsās paši saprotat, melnā jūrā, melnā apģērbā, ir ļoti, ļoti grūti. Un vēl būtiski, ja vien varat to atļauties, iegādāties un lietot personīgo lokācijas bāku jeb PLB. Tā ir lūk šāda neliela ūdens un trieciena izturīga kastīte, kuru aktivizējot, glābēji redz jūsu atrašanās vietas koordinātes. Šī ierīce gan nav lēta – 350 līdz 400 eiro, un pēc iegādes tā jāreģistrē glābšanas dienestā. Taču tā var noderēt nevien jūrā braucējiem, bet arī mežos gājējiem un citiem ceļotājiem. Ģirds Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.